Latvijas pensijas sistēma balstās uz trīs līmeņiem. Trešajam pensiju līmenim iedzīvotāji var pievienoties brīvprātīgi, proti ik viens var izvēlēties maksāt papildus naudu savai nākotnes pensijai no šā brīža ienākumiem vai arī nemaksāt. Savukārt iemaksas, kas tiek veiktas pirmajā un otrajā pensiju līmenī, ir obligātas. Atšķirība ir tāda, ka, ja pensija pirmais līmenis strādā pēc solidaritātes principa, tas ir, ka šobrīd tiek izmaksāts esošajiem pensionāriem, tad pensija otrajā līmenī jau tiek uzkrāts kapitāls tieši individuāli katram mums, un šīs iemaksas tiek pārskaitītas līdzekļu pārvaldītājiem, un jau attiecīgi līdzekļu pārvaldītāji iegūda šīs iemaksas finanšu tirgos atbilstoši izvēlētajam ieguldījumu plānam. Šobrīd ik mēnesi iemaksas pensiju otrajā līmenī veic aptuveni 800 tūkstoši cilvēku. Atšķirībā no pirmā pensiju līmeņa, otro pensiju līmeni ir iespējams mantot, ja iemaksu veicējs mirst, pirms viņam ir piešķirta vecuma pensija. Portālā www.latvija.lv cilvēks var izvēlēties, kas šādā gadījumā viņu uzkrāto kapitālu mantos. Ir trīs izvēles. Pirmā ir pārskaitīt uz pensiju speciālo budžetu, otrā izvēle ir norādīt konkrētu personu, un šajā gadījumā tas uzkrātais kapitāls tiks pievienots pie šīs norādītās personas otrā līmeņa kapitāla. Un trešā izvēle ir civillikums, kad pensiju otrā līmeņa kapitāls tiek ieskaitīts kopējā mantojuma masā un jau sadalīts attiecīgi pa mantiniekiem, ko nosaka zvērnāts notārs. Ja kāda no šīm izvēlēm netiek norādīta, tad pensija otrā līmeņa kapitāls automātiski tiek pārskaitīts pensiju speciālajā budžetā. Lai mantot otro pensiju līmeni, pie notāra ir jāatver mantojuma lieta. Pensija otrā līmeņa mantošanas procedūra neko neatšķiras, piemēram, no automašīnas vai mājokļa mantošanas. Tas nekad nebūs vienā dienā, tātad minimālais termiņš, ko notārs drīkst izsludināt un noteikt kā pieteikšanās termiņu mantiniekiem un kreditoriem, ir 3 mēneši. Tas ir minimālais termiņš, par to mazāk notārs nedrīkst noteikt nekad. Tomēr nevienmēr mantinieki piesakās mantojumam. Cilvēki varbūt nezin par to, ka ir šis uzkrājums, un ja nav cita reģistrējuma vai kustama vai nekustama manta, tad mantošanas process, protams, nav obligāts. Nu, ja kādam ir tikai ģimenes albumi vai piemiņas lietas, tad dabīgi, ka neviens nesāks mantošanas procedūru kā tādu. Apmēram 1000 dalībnieki, kuri ir izvēlējušies civillikumu un miruši, kad par viņiem nav pieteikušies mantinieki par šo uzkrātā kapitāla saņemšanu. Pārliecināties par mirušā mantojumā novēlēto pensiju otrā līmeņa kapitālu iespējams sazinoties ar Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru. Ir iespēja pieteikties 10 gadu laikā civillikuma gadījumā pie zvērinātajiem notāriem atvērt mantojumu lietu. Ja 10 gadu laikā no nāves nepiesakās, tad šī nauda aiziet uz pensiju speciālo budžetu. Aģentūra arī norāda, ka no kopējā cilvēku skaita, kam uzkrāts pensiju otrā līmeņa kapitāls, šobrīd iesniegumu par tā novēlēšanu priekšlaicīgas nāves gadījumā iesnieguši vien 36%. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.